Godātie kolēģi, godātie vienotības tiesneši, beidzot jūsu gudrās galvas ir radījuši to juridisko konstrukciju, ar kuru atrisināsiet Latvijas finanšu sektora problēmas. Es gan uzskatu, ka šī lēmuma projekts būtu jāpapildina ar B sadaļu atvērto sarakstu, kurā jūs varētu ierakstīt jebkuru citu pamatpersonu, kura jūsuprāt nav vēlama. Tādā veidā mēs atsvabināsim valsti no tiesiskuma sloga, kas acīm redzami ir liekas traucēklis vienotības mērķu sasniegšanai un vairs nebūs vajadzīgs modernajos apstākļos. Mēs varētu pamazām virzīties uz to, lai pēc dažiem gadiem šādus un līdzīgus jautājumus varētu izlemt, piemēram, Twittera tiesa vienas nakts laikā. Bet, ja nopietni, es nezinu, kā gan vienotībai ir izdevies pierunāt kolēģus, liet ūdeni uz viņu dzirnavām, jo šis lēmums ir nekas vairāk kā priekšvēlēšana poza. Es uzskatu, ka šis lēmums ir apkaunojums Saeimai. Un tas nav atbalstāms. Vēl jau vairāk tas būtu jāignorē. Jāignorē, kā sabiedrības uzticības zaudējušās partijas pēdējie centieni būt uzmanību. Aicinu kolēģis nevilkt mugurā vienotības piedāvātos kažokus, baltu vai melnu, balsot par vai pret, bet pagriezt muguru vienotības izmisīgai cīņai izskatīties tīrākiem nekā tie patiesībā ir. Un nepiedalīties šajā liekulības spēlē. Aicinu jūs, kolēģi, cienīt tiesiskumu un nepazemot Saeimu. Un ja vienotība tiešām tiecas uz tīru politiku un augstāko morālu, etisko normu ievērošanu, tad es ieteiktu jums sākt ar sevi. Es ieteiktu jums nodrošināt to, lai visi jūsu frakcijā esošie deputāti pildītu gan likumus, gan Saeimas lēmumus. Ļoti žēl, ka šeit nav Spolīša kungs. Kā tas nākas, ka jūsu lielāko morālistu frakcijā jau kopš 2016. Gada novembra kolēģis Veiko Spolīts ignorē motivētu Saeimas aicinājumu atmaksāt pretkorupcijas komisijā nepamatot saņemto algu par ārkārtīgi nekvalitatīvo darbu? 14 500 eiro. Kolēģis, aicinu jūs ignorēt šo lēmumu projektu. Paldies!